Re! Viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artūra Tompleša lēmums apturēt Rīgas pilsētas attīstības plānu ir nevien nesamērīgs un galvaspilsētas attīstību bremzējošs, bet arī netaisnīgs. Tā uzskata vairākums Rīgas domas deputātu, kuri šodien nolēja ministra rīcību apstrīdēt Satversmes tiesā. Turpina kolēģis Ģirts Zvirbulis. Paldies. Rīgas domas deputāti par vēršanos Satversmes tiesā šodien debatēja vairākas stundas. Diskusiju laikā vairāki pozīcijas domnieki, ministra Artūra Tompleša pārstāvētai partijai Latvijas attīstībai, pārmeta azartspēļu lobēšanu. Viņuprāt, tieši pašvaldības iecere aizliegt azartspēļu zāles visā Rīgā, izņemot 4 un 5 zvaigžņu viesnīcas, ir galvenais iemesls, kādēļ ministrs Pleša apturējis pilsētas attīstībai tik svarīgo dokumentu. Mums ir izvēle tikai viena, iet uz Satversmes tiesu. Mēs nerunājam par niansēm, par juridiskām niansēm, par ko runā mēģina slēpties ministrs, bet visiem jau skaidrs, ka tas ir par konkrētu šauru lobiju interesēm. Ir jāizmanto šobrīd pilnīgi visas iespējas, lai pēc iespējas ātrākā laikā mēs šo plānu dabūtu pieņemtu un jau faktiski tādu, kurš ir stājies spēkā. Balsojumā vēršanos Satversmes tiesā atbalstīja 40 deputāti. Visi koalīcijas pārstāvi izņemot, protams, Latvijas attīstībai, kā arī gods kalpot Rīgai deputāti. Pret bija 4 Latvijas Krievu Savienības pārstāvi. Viņi kritizēja domas valdošo koalīciju par nespēju veidot dialogu ar saviem partijas biedriem valdībā. Vienīgais un galvenais iemesls mūsu balsojuma bija, ka mēs tādējādi mēs protestējam pret valdošas koalīcijas slikto politiku par to, ka viņi nav spējīgi runāt un panākt lēmumu pieņemšanu ar saviem kolēģiem valdošo koalīciju valdības līmenī. Partijas Latvijas attīstībai pārstāvju Viesturs Zeps un Aneta Jēkabsone Žogota, kā arī 9 saskaņas deputāti balsojumā nepiedalījās. Ministrs Pleša, komentējot domas lēmumu, pauda apņēmību turpināt sarunas ar pašvaldību, lai trūkumus attīstības dokumentos novērstu vēl pirms pieteikuma iesniegšanas tiesā. Ģirts Zvirbulis, IVLV, Latvijas televīzija.